Re, viss ēters ir te! Pat labam Rīgā ir sākusies ASV valsts sekretāra Antoni Blinkena darba vizīte. Viņš tieks ar savu Latvijas kolēģi Edgaru Rinkeviču. Galvenais saruna temats, protams, notikuma Ukrainā. Bet plašāk jau to daļu mums pastāstīs kolēģe Ina Strazdiņa. Ina, sveika, vārds tev! Labdien, Linda, labdien, skatītāji. Jā, šeit Rīgā, Latvijas Mākslas muzejā, jau ir sākusies Latvijas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča un ASV valsts sekretāra Antonija Blinkena tikšanās. Viņš nesen ieradās šeit muzejā un abi ir devušies uz sarunu telpu. Un jāteic, ka Blinkens Latvijā ierodas pēc vairāku valstu apmeklējumu, kas ir ļoti tieši saistīts ar šo Ukrainas kāru, kas geogrāfiski vai politiski atrodas tuvu tam. Vēl nedēļas nogalē valsts sekretārs bija Moldovā, šodien arī Lietuvā, mūsu kaimiņu valstī galvaspilsētā Viņā, un tagad pēc Viņas ir ieradies Rīgā. Un tie galvenie sarunu temati ir, protams, kā kopīgi palīdzēt Ukrainai un arī kā vienlaikus stiprināt NATO. Gan tās atturēšanās spējas, gan aizsardzību, īpaši arī Baltijas valstīs, un arī pārunās to, kā veicināt vēl lielāku ASV sadarbību ekonomikā un arī enerģetikā ar Baltijas valstīm. Tātad ASV valsts sekretārs tiksies arī ar ministru prezidentu Krišānu Kariņu, arī ar valsts prezidentu, un tātad šī vizīte ir salīdzinoši īsa, bet ļoti nozīmīga mūsu reģionām tieši tāpēc, ka mēs esam geogrāfiski tik tuvu Krievijai un arī gan emocionāli, gan politiski, gan visādā citā ziņā ļoti cieši saistīti ar šobrīd karu Ukrainā. Un jāpiebilst, ka izmantojot šo iespēju, ka Antonijs Blinkens ir Eiropā un tātad reģionā, pie mums šodien Rīgā ieradīsies arī Izraels ārlietu ministrs Jairs Lapids. Un kādēļ? Tādēļ, lai speciāli satiktos ar Antoniju Blinkenu un pārnātu iespējas šīm mieru sarunām. Atgādināšu, ka Izraela ir tā valsts, kas ļoti aktīvi šobrīd ir iesaistījusies un vēlas kļūt par vidutāju Ukrainas un Krievijas sarunās. Tā to ir vairāk kārt jau piedāvājusi, un tātad šeit arī Rīgā notiks tāds patiesībā ļoti vēsturisks saruna brīdis, lai mēģinātu kaut kādā veidā risināt šo ārkārtīgi traģisko situāciju. Un piebildīšu vēl, ka šajās dienās Rīgu apmeklēs vēl vairāk augsta viesi, piemēram, rītdien. Rīgā ieradīsies arī Kanādas premjerministrs Justins Trudeau, arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Un šeit būs arī Spānijas tātad ārlietu ministrs. Un jā, mēs turpināsim sekot Antoniju Blinkenu vizītei šeit Rīgā un vairāk jau ziņošu nākamajos ziņu izlaidumos. Paldies, liels saspringts darba cēliens tev priekšā!